Re, viss ēters ir te! Mēs no burta M būsim tikuši līdz P jau šorīt un pāršķirsim. Pārteikt jaunu lapusīti savā alfabētiskajā almanāhā, kurš mūs jau trešo nedēļu ved pa orbitālajiem universu līkločiem, tuvojoties supernovas epicentram. Nu, tas tā var būt filozofiski, bet vienkāršāk ar varētu. Jā, nu es vienkāršāk. Jā. Šorīt mēs tiekamies ar kārtējo Latvijas televīzijas dziesmu konkursa pusfinālisti. Un tā ir dziedātāja Patriša, kopā ar viņu studijā arī ģitārists Mārtiņš Slieds. Jā, labrīt. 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 Šī nav pirmā reize rīt panorāmā, kad tiekamies. Atceros, pirms dažiem gadiem jau tas bija, kad pirmo reizi redzējāmies. Un, jā, jautājums varbūt par supernovu. Vai tā būs pirmā reize? Kā dalībniekam pirmā reize, pieredze supernovā ir bijusi aizskatuvē un arī uzskatuves, izpalīdzot citiem māksliniekiem iepriekšējos gados un tādā veidā iepazīstoties ar šo skatuvi un gūstot pieredzi. Tāpēc man ir prieks, ka nu, šogad esmu saņēmusies un apņēmusies arī piedalīties un startēt pati. Tu kopš mazām dienām, var teikt, esi dažādos konkursos, nu, te neskaitāmos piedalījusies, ne tikai Latvijā, arī ārvalstīs. Lēmums piedalīties supernovā bija tāds izrēķināts, izkalkulēts, apzināts? Es teiktu, ka savā ziņā, jā. No vienas puses spontāns, no otras puses izrēķināts un izkalkulēts. Man svarīgi bija viennozīmīga skaidra vīzija un doma, un tikai tad es biju gatava tiešām doties, startēt, pieteikties. Un tad es esmu, jo viss vienkārši salikās un dabiski notika. Kas to pēdējo impulsiņu deva? Vai tur tā no loma bija arī supernovas skatuves, aizskatuves iepazīšanai? Vai tas bija tāds fonds, kas ļāva izaugt līdz no starta šāvienam? Es teiktu, ka laikam tas sākuma posms, kurā sākās viss tas tracis par to domu, varbūt, ka varētu kādreiz mēģināt piedalīties supernovā, ir prezentējot 2019. Gadā dziesmu, es varu būt tā, tieši kā viesim. Un pēc tā šie te, nu, tādi lielie Eirovīzijas fani, kas arī pirms tam ļauj ļoti daudz ko zina gan par supernovu un dalībniekiem, tad tie mani ļoti iedvesmoja patiesību sakot. Pamēģināt. Jā, starp citu, 2019. Gadā, kuru tu pieminēji, tev noslēdz līgumu ar Universal Music Group. Ko tas ir devis tavā karjeras attīstībā? Es esmu pateicīga vienkārši par šo kopīgo ceļu, par šo iespēju. Kā saka, tā bija liela atbildība man 17 gadu vecumā, jo es biju pirmā Latvijā, un es ceru, ka šo ceļu kaut kādā veidā sev pati arī minu un eju uz priekšu, un ir šie mērķi un sapņi, kurus vēlos īstenot un augt. Un pašai arī ir interesanti skatīties, kā es esmu pati augusi un kā mainījusies gan kā mākslinieks, gan kā cilvēks. Un esmu tikai pateicīga par visām iespējām, kas ir bijušas šajā draudzībā un šajā darbā. Kuš? Tā, es saprotu, ka dziesmas haš, jā. Tas varētu būt tas tulkojums, ja es pareizi trāpu, bet dziesmas sauc haš, jā, angļu valodā. Jā. Par ko tad tur tā fabulīga? Jā, nu dziesma haš stāsts ir par to, ka mums dzīvē ir momenti, kad mēs paliekam vieni. Tie varbūt nav tie sliktie momenti, bet teiksim, tas ir kāds, nu tāds challenge, sauksim tā. Mums mūsdienās šis vārds ir diezgan pazīstams, jā, tāds liels izaicinājums, kuram mums ir jātiek citreiz pašiem cauri. Un tie ir brīži, kuros mums ir jāatcerās, ka mums ir tiešām jāpastāv pašiem par sevi, mums ir jāapzinās sevi, un mēs nevaram pazaudēt šo savu mērtiecību. Un nerad arī ir šie emocionālie brīži, kuri mūs piemeklē. Un tie ir brīži, atkal, kuros mums ir jāatcerās, ka mēs paši sev esam galvenais atbalsts, jā. Nokušināt apkārtējās balsts, lai netraucē savai balss izskanēt. Tā, mēs tagad noklusēsim un vadam vārdu tev. Jā, lūdzu, lai skan. Hey, I am fly, easy in the wind. Even with the heavy rain, I can elevate. Teardrops of pain rain on me, oh. Set me free from this bottomless pit. I wanna go to my castle. It seemed like it's not easy for me to show my soul. It's my way of saying to you that I'm just a broken girl. Hush, hush, baby, don't you cry. Promise you won't fall in love. Hush, hush, baby, don't you cry. You won't fall in love. Hush, hush, baby, don't you cry. Promise you won't fall in love. Promise.
she'll cry. Promise you won't fall in love. Promise there will be no bad blood. Mirror me, let me into your sins. The devil wears Prada, I wear it like my skin. And all the chaos within. Tell me where to go. Change our sense of time and let delusion go. We're gliding slow. If I make it seem like it's not easy for me to show my soul. Hush, hush, baby, don't you cry. You won't fall in love. Ooh. Hush, hush, baby, don't you cry. Promise you won't fall in love. Promise you won't fall in love. Hush, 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 woo-hoo. Hush, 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 woo-hoo. Hush, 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 woo-hoo. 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 Paldies! Paldies, paldies, paldies. Jā, ar dziesmu Haši, Patriša, kopā ar ģitāristu Mārtiņu Sliedi šorīt. Un jā, viena no pusfinālistēm Supernovā, 4. februārs.